Te ir zeķes, bikses. Vakarā, kad mājas darbi pabeigti, Adele ķeras pie paša svarīgākā darba. Kārto paku pilnīgi nepazīstamam Ukrainas karavīram. Ar precēm, ko sapirkuši mamma un tētis. Lai viņiem ir daudz spēka un lai viņi ātrāk uzvar, lai viņiem vairs nav jāmocās. Tāpat kā Adele, arī pārējie Āgenskalna sākumskolas skolēni ir sagatavojuši savus sūtījumus uz fronti. Es uztaisīju paku, jo es ļoti gribēju palīdzēt Ukrainai un es zinu, ka viņiem ļoti grūti iet. Es saliku kastē ēdienu, lielākoties tad vēl salikt skubekļus, lai var noskoties un mitrās salvetes. Mēs salikām lietas, kas mums bija paredzētas, jo notiks karš, un mēs sapratām, ka viņiem ir svarīgāks ēdienas. Mēs salikām cepumus, tējas, kafijas, konservus. Nu, es tā kā paciņā saliku uzlējamās nūdeles un arī zābakus. Kā tu zināji, cik lielus vajag? Nu, man kādas mamma iedeva 43. Izmēra, tādas arī es liku. Ir svarīgi palīdzēt, jo labs vienmēr atgriežas, un tāpēc, ka citiem arī vajag kaut ko, jo mums ir viss. Un mēs varam dabūt, ko gribam, bet viņiem nav tik daudz iespējas. Nu, viņiem vajag visu kaut kādus karaspēkus dabūt un visu kaut kādu ēdienu karavīriem. Savādāk karavīri paliks kara laukā. Tikko kā kasta tiek izrotāta, tas uzreiz karavīram ieliek siltu sirdi un mīlestību. Paši līnējuši, zīmējuši, veidojuši, un tās paciņas tiešām ir sagatavotas ar mīlestību un ar cerību. Skolotāja nešaubās, ka šāda akcija audzina patriotismu. Veidojas mūsu skolā aktīvi, atbildīgi, un es ļoti ceru, ka tiešām Latvijas valsts nākošie deputāti, juristi un vienkārši labi cilvēki. Savas zemes patrioti, kas mīl savu zemi. Kad pakas tiek atvestas uz Ventspils ielu, akcijas koordinātori ir šokā, labā nozīmē. Vēl viena pilna palete ar ziedojumiem. Tādu atsaucību biedrība Tavi draugi nebija gaidījuši. Biedrība Tavi draugi sola pulcināt arī pašus ziedotājus skolēnus, lai teiktu viņiem paldies par šo ideju. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.